No rīta Ilona pamožas ātrāk pa manim un pagatavo gardas brokastis, uz kurām no gaisa sāk pievienoties paraplānisti. Laikam nākus smarža. Šī nakts bija diezgan grūta, jo ilgi nevarējām atrast vietu, kur noparkoties uz naktsguļu. Un pēc tam vēl piebrauca mašīna, no kuras izkāpa divi vīrieši ar ieročiem. Pirmajā mirklī bija ļoti neomulīgi, bet šie sasveicinājās, pārbaudīja blakus esošās mašīnas un pēc mirkļa aizbrauca. Paēdam brokastis un dodamies apskatīt augsto Milau tiltu. Lielais Milau viadukts patiešām ir grandios. Pēc neilga mirkļa, samaksājot gandrīz 8 eiro, dodamies tam pāri. Tā izskatās. Tā bija. Tā bija tieši. Kuram ir jau pirmās preci pakāpi. Veiksmīgi pārvarējam lielo vieduktu, mūsu nākamais mērķis ir maza viduslaiku pilsētiņa La Covertoi Rade. Šī ir neliela viduslaiku pilsētiņa. Tā vien šķiet, ka pavisam nesen šeit cauri jājuši bruņinieki un bērni spēlējušies savos pagalmos. Pastaigājoties pa pilsētas mazajām ieliņām, var sajust tā laika auru. Lai izklaidētu turistus, šeit tiek rīkotas bruņinieku sacensības. Diemžēl mums sāk aptrūkties laiks, lai paliktu līdz vakaram un tās izbaudītu. Pili izstaigājam diezgan ātri, pa ceļam iegriežamies mazā restorāniņā. Kur nogaršojam viduslaiku pankūkas ar kremu un grauzdētām mandelēm. Kārtējo reizi jāsaka, ka bija ļoti garšīgi. Brīžiem ir sajūta, ka visapkārt redzamais nevarētu būt īsts un ka mēs atrodamies kādā filmēšanas paviljonā ar labām dekorācijām, jo pilsēta, tās cietokšņu mūri ir ļoti labi saglabājušies līdz mūsdienām. Tālākais mūsu ceļš ved uz vidus jūru. Par naktsmājām izvēlējāmies kurortu pilsētu La Grande Motte. Nakti pārlaižam pašā pilsētas centra laukumā pie strūklakas. No rīta aizjam līdz jūrai, pludmales dušās nomazgājamies un laižam tālāk uz Avignonu. We'll be right back.
Aviņona ir jauka pilsēta ar iespaidīgu sargu mūri. Dodamies iekšā apskatīt pilsētu no iekšpuses. Pirmo reizi visu ceļojumu laikā nākas dzirdēt daudz krievu valodu. Šeit ir pilns ar krievu turistiem. Staigājam pa pilsētu un ķeram daudz jauku kadru. Ieejam arī pāvesta iespaidīgajā un greznajā pilī. Vēlāk arī baznīcā, no kuras Ilonai palūdz iziet, jo viņa esot pārāk atkailināta. Tādi nu šeit ir tie likumi. Apskatām arī no romiešu laikiem palikušo tiltu. Nākamos apskates punktus izlaižam, jo ārā ir šausmīgi karsts, tāpēc laižam uz kaitvietu netālu no Marseļas. Braucot garām rūpnieciskajam rajonam Marignane, rodas nejauks iespaids. Un ieraugot ezeru, kur varētu būt mūsu kaitvieta, ticība pazūd atrast kaut ko jauku. Taču noskaņojums mainās, kad virs apvāršņa parādās kādi 30 kaiti. Pašā pilsētiņā šķiet dzīvo tikai arābi. Dodoties kaitu virzienā, izbraucam uz pludmalīti ar fantastisku flatu. Skāde tik tāda, ka vējš lēnām sāk lūst. Kaiteriem šeit ir maza paradīzīte. Izskatās, ka tā ir vidusjūras lagūna ar lielu seklumu. Un lai kur iepūš, vienmēr var izpeldēt otrā krastā. Blakus lagūnai atrodas lidosta. Tā kā vējš sāk nolūst pavisam, izlēmjam doties tālāk līdz Marseļai. Marseļa ir negaidīti gigantiska, nevelti saucās metropole. Līdz pilsētas centram ir baigie korķi, un satiksmē ir ļoti liels bardaks. Pa līku loču stāvu ieliņu tiekam līdz pilsētas augstākajam punktam – Notre-Dame de Grâce. Skaista katedrāle kalna galā ar milzīgu statuju baznīcas galotnē. Statujas skatiens vērsts uz jūras pusi, kur 2 km attālumā uz salas ir nocietinājums, kur agrāk bija cietums. Tajā esot bijis apcietināts Monte Cristo. Vārti uz katedrāli ir cieti, taču izmantojam brīvo šķirbiņu gan vārtiem un iesmalcam katedrālas teritorijā. Neesam tādi vienīgie, tas iedrošina. Nonākam laukumā, no kura pavars otra debes puse – milzīgā metropole Marseļa. Visas ēkas ir gaišas, bēšīgas, bet diezgan neizteiksmīgas, sabūvētas maksimāli lielas. Tikai reti, kur redzama kāda senlaicīga ēka ar savu šarmu. Dodamies tālāk pa Marseļas mazajām ieliņām. Uz tām no vienas vietas ir noparkotas mašīnas līdz pat milimetra atstarpēm. Lēnām izbraucam uz piekrasti. Sāks atums. Dodamies prom no Marseļas meklēt nakts mājas.